Jau ziņots, ka februāra sākumā Madonas sporta un atpūtas bāzē Smeceres sils plānotais ziemas orientēšanās pasaules čempionāts sniega neesamības dēļ tiek pārcelts uz Zviedriju. Pasaules kausa izcīņa, pasaules junioru un Eiropas jauniešu čempionāti notiks no 21. Līdz 26. Februārim UMEA Vindelnā. Redzot reālo situāciju un prognozi, saprotot, ka mēs nevaram garantēt sniega atnākšana šeit, tad jā, mēs piekatām, protams, ka tiek pārcelt uz Zviedriju, cerībā sadarboties Starptautisko orientēšanās federāciju un nākotnē tomēr Madonā realizēt šo pasākumu. Jāpiebilst, ka līdz šim Latvijā organizēts Eiropas čempionāts ziemas orientēšanās 2013. Gadā un pasaules kausa sacensības 2006. Gadā. Šogad Latvija bija iegūsti tiesības organizēt ziemas orientēšanās pasaules čempionātu, uzņemot vairāk nekā 350 labākos sportistus. Lai arī sacensība vieta tiek pārcelta, kā uzsver Gunārs Ikaunieks, uz tām dosies arī daļa no sākotnēji plānotās Latvijas sportistu delegācijas. Ziemas orientēristi gatavojušies visai šai sezonai. Un mačam šeit Madonā, bet situācija ir tāda, kā ir. Trenēties, sagatavoties, protams, šajos apstākļos ir sarežģīti, tāpēc tiek meklētas iespējas, tika startēts pat iepriekšējā nedēļas nogalē Somijā, kur Ruģim Beķerim izdevās uzvarēt garajā distance, apsteidzot Somu izlases sportistas jauniešu grupā, tāpat arī Dājas Vintišs spēja 15 grupā uzvarēt kofertējumā. Līdz ar to, spītējot ziltās ziemas ieviestajām korekcijām treniņu gaitā un sacensību vietas izmaiņām, Gunārs pauš pārliecību, ka mačos Zviedrijā varam droši gaidīt cīņu arī par augstām vietām. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, Vidzemes televīzija.